Ziemassvētku un jaunā gada gaidīšanas laiks ļoti daudziem nozīmē rosīgu gatavošanos. Ja Ziemassvētki jau ir aiz muguras, tad gadumīs svētki vēl ir tikai priekšā. Jā, mediķi aicina cilvēkus saudzēt veselību un atgādina par piesardzību tieši svētku laikā, ko būtiski ielāgot un neaizmirst par bērnu veselību un drošību svinot jaungada sagaidīšanas svētkus. To šorīt jautāsim Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas virsārstei Renātai Snipei, kur mums arī pievienojasies šeit studijā. Labrīt! Labrīt. Sakiet, lūdzu, kā šajā gadā bērnu slimnīcā paiet šis svētku laiks, kāds darba režīms ir mediķiem? Nu, jāsaka tā, ka decembris gan šogad, gan pagājušajā gadā ir bijis ļoti rosīgs un neatliekamās palīdzības nodaļāms tiešām vēršās no 160, rekords ir bijis 210 bērnu diennaktī, kas tiešām ir ļoti liels skaits, kas nozīmē gan milzīgas lodzes mūsu darbiniekiem, gan arī, nu, liels gaidīšanas laiks tiem, kas atnāk. Un, protams, nekas jau arī nav mainījies, ka lielākā daļa ir, nu, bērni, kur saņem palīdzību un tālāk dodās mājās, tātad būtībā tie nav neatliekamās palīdzības pacienti, bet ja mēs runājam tieši par Ziemassvētkiem, tad šīs Ziemassvētku dienas bija salīdzinoši mierīgas. Tajās nebija liels pacientu pieplūdums, bet mēs labi zinām, ka saskaitāmo kārtību summu nemaina, tāpēc mēs klusām bažām gaidām, kas būs jaungad brīvdienās. Tāpēc ir ļoti jauki, ka es visiem varu atgādināt, ko darīt, lai svētki būtu droši un lai visticamākais jūs viņus sagaidītu mājās, nevis pie mums. Pie atgādināšanas mēs pilnīgi noteikti vēl tiksim. Mēs vēl gan gribēju jautāt par vecāku atbildību, cik cītīgi tiek pieskatīti bērni, jo skaidrs, protams, ka slimnīcā var nonākt gan vienkārši saslimstot, kur nekādi pieskat vai nepieskat bērns tāpat saslims, bet ir kaut kādas lietas, ko mēs vecāki tomēr paši varam novērst, pieskatot savus bērnus. Kā jūs vērtējat, cik atbildīgi vecāki ir šajā svētku laikā? Traumpunkts, nu, kurā nonāk tieši, nu, teiksim, gan nu, ar traumām, no kurām varēja izvairīties, gan traumām, nu, kuras mūs visus droši vien kādreiz dzīvē piemeklējuši, nezinu, teiksim, paslīdot uz slidenas ielas, tad traumpunkts kolēģi bija patīkami pārsteigti, jo tiešām Ziemassvētku laikā pacientu plūsma bija neparasti maza. Kas tad ir tie mediķi ieteikumi, kā tiešām saglabāt labu veselību, kā vecākiem atbildīgi izturēties, pieskatīt savus bērnus, rūpēties par bērnu drošību un veselību? Jā, nu, droši vien, ka pirmais, un kas jau tika skandināts īpaši visus pēdējos gadus, ja mēs jūtamies kaut drusku neveseli ar kādām slimības pazīmēm, paliekam mājās. Jo lielākā daļa šo slimību ir vīrus ierosināts, vai tas ir, ka mēs jūtamies neveseli, mums ir iesnas un sāp kakls, vai tie kādi gastrointestināli traucējumi, vai vienkārši sakot caurējs vai vēmšanas. Jā, tad lielākā daļā tās ir ļoti lipīgas, infekciozas slimības, un cilvēks, kurš jūtas kaut drusciņu veselis, viņš principā inficē arī pārējos. Nu, tas ir pirmais atbildība pret pārējiem. Esmu slims, palieku mājās. Nākamais, noteikti mēs noteikti aicinātu pārbaudīt aptieciņas, un aptieciņās noteikti ir jābūt visiem nepieciešamajiem medikamentiem, nu, šādai pirmajai palīdzībai. Tātad bērniem tie būtu pret drudža, pret temperatūras, pret sāpju līdzekļi. Es vēlreiz gribētu atgādināt, ka ne tikai bērnam nevajadzētu ļaut ciest no paaugstinātas temperatūras virs 38,5 grādu, noteikti temperatūra, jādod temperatūra pazeminoša līdzekļi, bet arī bērnam nedrīkst ļaut ciest no sāpēm. Pilnīgi vienalga, vai viņš ir saaugstējies, viņam ir iesnas un sāp austiņa, vai viņam sāp vēders, ja bērns saka, viņam stipri sāp, noteikti ir jādod ibuprofens vai paracetamols, lai bērnam nesāpētu. Tieši tāpat mājās noteikti mums visiem ir jābūt kaut kam, nu, pie šiem gastrointestinālajām problēmām. Ogles, mekta, probiotiķi. Tas ir pats minimums. Un, protams, jebkuram pie šīm vīrusu saslimšanām ir jāuzņem daudz šķidrums. Tas ir pats pirmais. Jāpārbauda arī zāļu derīguma termiņu. Jā, un zāļu forma, jā, jo bērnam paaugoties varbūt bija, nezinu, sīrups, tagad viņš jau ir paaudzis, viņam vajadzētu tabletes. Protams, ka nu, šī šķidruma uzņemšana caur muti, ja ir nu, vēmšana, tad tas ir jādara ar maziem malciņiem. Ja bērnam, teiksim, temperatūra, tad, protams, var dzert no krūzītes un jau lielākos daudzumos. Un tiešām pirmajās slimības dienās nav jābrauc uz neatliekamo palīdzību. Ir jāļauj medikamentiem iedarboties, jāļauj slimībai ritēt savu gaitu. Un bieži vien pāris dienās nu, tā bērns būs uz veselības ceļa. Mm-hmm. Svētki ir arī apdāvināšanās laiks, un nu, nereti dāvinot dāvanas bērniem. Vecāki gan pārsvarā zina, ko drīkst, ko nedrīkst, kas ir vecumam atbilstoši, bet citi varbūt to nezin, un varbūt arī vecāki aizmirst pārbaudīt, kas ir uzdāvināts. Varbūt jūs varētu atgādināt, kas ir bērniem droši vai no kā vajadzētu izvairīties, kam pievērst uzmanību, ja mēs par nu, bērnu drošām dāvanām runājam. Nu, viennozīmīgi mēs aicinātu bērniem dāvināt, un iespējams, ka viņi ir saņēmuši dāvanas, kurām var aktīvi pavadīt brīvo laiku. Nu,
nezinu, slīdas slēpes, skrituļslīdas, tad noteikti ir jānāk līdz arī sargiem. Jā, tad ir jābūt ķiverēm, ir jābūt sargiem, un, protams, gan mums pieaugušiem sev piemēri ir jārāda, ja mēs aktīvi atpūšamies, tad mēs to daram drošā veidā, un, protams, izmantojot arī nu, šos aizsarga līdzekļus. Tad, ja mēs runājam par mazajiem bērniem, tad mēs aicinām pārskatīt visas dāvanas, kuras iespējams satur sīkas detaļas, tādēļ, ka ar tām var aizrīties, tās bērns intereses pēc var iebāzt ausīs degunā, kas no lielākā daļā gadījuma neapdraud dzīvību, bet tāpat, nu, diemžēl, visticamāk, tad gan beigsies ar mūsu apmeklējumu. Un jāsaka milzīgs paldies patērētāju tiesību aizsardzības centram, mēdījiem, ka mums visiem kopā ir izdevies ļoti ierobežot rotaļlietu ar mazajiem magnētiņiem izplatību un faktiski šādus Nu, šādus norītus priekšmetus mēs pēdējā laikā vairs neredzam. Tiešām liels paldies, ka mēs par to visu kopā esam skaļi runājuši, esam sadzirdēti, un tas vairs nav tik viegli nopērkams. Kā ar baterijām? Ar baterijām gan, jā, ar sīkajām baterijām, ar tām gan bērni turpina nonākt slimnīcā. Tāpēc, ja tās ir rotaļlietas, kuras darbina mazās baterijas, noteikti pārliecinamies, ka tās ir ar skrūvēšu skrūvētas. Nu, tā, tas nodalījums, kur atrodas baterija, ir skrūvītais skrūvēts, bet, ja bērns norīs bateriju, protams, tad gan nekavējoties jābrauc uz slimnīcu, jo tur burtiski pusstundas laikā attīstās neatgriezinas bojājumi. Runājot par ziemas sezonu, cits gads bija pat traģiski notikumi, kad ziemas laikā pa sniegais mašīnā uz pūšļiem tiek vilkti bērni, to mēs labi atceramies, vai vismaz tā aizberga redzamā daļa ar šādām pēdiņās brīvā laika aktivitātēm mazinās? Nu, jāsaka, ka jā, apmēram mēnesis mums bija jauks sniegots. Šobrīd jau vairs nekur nevienu nepavilks, pat ja tik slikta ideja ienāk prātā. Bet jā, šādas traumas mēs šī gada laikā, paldies Dievam, neesam redzējuši. Un atkal paldies visiem, kas par to runā un atgādina, ka tā nedrīkst darīt. Skaidrs, ka drošības labākā dāvana svētkos. Vai bērnu slimnīcas ārsti jaunā gada sagaidīšanā kaut ko ievēlas? Es domāju, ka noteikti. Droši vien pirmais, ko mēs vēlamies, lai mūsu pacienti, viņa ģimenes ir ar augstu veselības pratību. Mēs noteikti aicinām atrast ārstu, kuram jūs uzticaties, un vienmēr prasīt padomu šim ārstam. Un droši vien mēs arī vēlamies strādāt, un novēlam visiem saviem kolēģiem strādāt jaukā sakārtotā darba vidē ar jaukiem atbalstošiem kolēģiem. Un, protams, nu, ar atalgojumu, kurš vismaz seko līdzi inflācijai. Jauks novēlējums kolēģiem, jā. Paldies. Jā, un arī skaidrs, ka jaunās iekārtas bērnu slimnīcā šajā gadā uzlabojas ne tikai diagnostikas un ārstēšanas iespējas, bet arī kopējā pacienta pieredze, vai ne? Viennozīmīgi. Nu, ko, lai tiešām mierīgs, lai arī tas mirdzums acīs ir arī visiem mediķiem bērnu slimnīcā un, protams, palīdzot un cīnoties par bērnu veselību un rūpējoties par bērnu drošību. Paldies, paldies jums šorīt par sarunu, lai skaists svētklaiks arī jums. Paldies. Paldies. Paldies.